Šonedēļ bruņotie spēki saņems jau 5. Skrundas klases patruļkuģi Rēzekne, kas pilnībā būvēts Latvijā. Pašreiz jūras spēku flotilas rīcībā ir 4 patruļkuģi – Skrunda, Cēsis, Viesīte un Jelgava. Visiem doti to Latvijas pilsētu un apdzīvoto vietu nosaukumi, kurās 1918. 1920. Gadā norisinājās Latvijas brīvības cīņas. Kuģu komandām ir izveidojusies cieša sadarbība ar savām pilsētām. Viņi viesojas skolās, lai stāstītu par jūras kara spēkiem. Patruļkuģa Viesīte komanda šodien tikās ar Viesītes novada Rites pamatskolas bērniem. Turpina Latgales televīzija. Tu mani dzierti? Jā! Kuģa komandas viesošanās laikā Rites pamatskolas skolēni noskatījās filmu par jūras spēkiem un aplūkoja gan ikdienas un svētku, gan darba un sauszemes formas tērpus. Patruļkuģa komanda rādīja ekipējuma paraugdemonstrējumus un iepazīstināja ar jūrnieku alfabētu karodziņiem. Skolēni uzzināja, ko tad īsti dara jūras spēki un kādas ir nozīmīgākās patruļkuģa funkcijas. Patruļkuģis ir jūras spēku kuģis, kas nodarbojās ar Latvijas jūras robežas kontroli, teritoriālo ūdeņu un ekskluzīvās ekonomiskās zonas kontroli, kuģošanas kārtības uzraudzīšana un cilvēku meklēšana un glābšana jūrā. Kuģa komandā ir 9 cilvēki – kuģa komandieris, komandiera palīgs, 2 mehāniki, bocmanis, 2 sakarnieki un koks, kā arī kuģa krustmāte, kur oficiāli ir jūras spēku flotilēs komandiera pavēle ir iecelta kuģa komandas sastāvā un ir vienīgā, kas nerotēs un netiks atvaļināta no dienesta vai pārcelta citur. Es biju ļoti apmierināta un patīkami pārsteigta, jo tas ir liels gods būt par kuģa krustmāti šādam brīnišķīgam jūras spēku patruļkuģim. Kaut arī Viesīte atrodas tālu no jūras, šī sadarbība ir rosinājusi nevienu vien jaunieti izvēlēties ar jūrniecību saistītas profesijas. Mums divi puiši no pagājušā gada 9. Klases jau mācās Rīgas jūras skolā. Un es zinu, ka arī skolnieki, kas mums vēl šeit mācās pamatskolā, ir daži ar domu vēl kļūt par jūrniekiem. Vai jūs savu nākotni tad saistīsiet arī varbūt ar jūrniecību? Iespējams, ka jā, ir arī pazīstami cilvēki, kas tur jau pēc 9. Ir gājuši. Jā, uz to skolu. Iespējams. Kas jūs varbūt vairāk tā interesē tieši saistībā ar jūrniecību? Gribat būt mehāniki vai komandieri? Mehāniķi. Mehāniķi, jā. Nākamreiz patruļkuģa komanda ar Viesītes iedzīvotājiem tiksies 26. Aprīlī Lielās Talkas laikā. Ausmas Prukte, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.